Toyota Camry ir tāds nepretenciozs, komfortabls japāņu sedans, kur pie mums pārdod varbūt dažos desmitos eksemplāru. Tur pretīm Amerikā tas ir sedans numur viens, un tā tas ir jau pēdējos 25 gadus. Un mēs nolēmām noskaidrot šī fenomena iemesls, tāpēc šobrīd esam San Diego, Kalifornijā, kur izbrauksim ar jauno 11. Paudzes Toyota Camry. Kopš 80. Gadiem pasaulē pārdots vairāk nekā 21 miljonus Camry. Jaunākās paudzes modeļa dizains radīts ASV, un skaidri redzams, ka Camry vizuāli satuvinājies ar radiem no prēmijum segmenta. Priekšpuses izvirzījums un bumpers veidots pēc Lexus parauga. Vispār šo priekšas dizainu sauc par hammerhead jeb āmurgalvas dizainu. Un ar to ir jāsaprot, ka automašīnas dizaineri, autori ir iedvesmojušies no tā saucamās āmurzīves, jeb āmurhaizīves. Tas ir tāds jocīgs haizīvu veids, kam galva ir tā kā āmurs un tās acis ir izstieptas katra savā pusē. Nu, kaut kas līdzīgs šeit arī ir. Bet kas tad ir aiz āmurgalvas deguna? Toyota Camry ir tikai viens vienīgs motors, un tas, protams, ir hibrīds. Visur izņemot Ķīnu, sedans turpmāk brauks tikai ar kombinēto spēku iekārtu. Uz 2,5 litru 4 cilindru benzīna dzinēja bāzes. Jauda 225 zirgspēki. Camry seko Toyotas doktrīnā, ka ja vien tas nav kaut kāds ļoti īpašs automobīls, tad modelim ir jābūt pēc iespējas vienkāršākam. Un tā tas arī ir. Mums ir viens vienīgs dzinējs, viena vienīga pārnesumkārba. Ar lāpstiņam zem stūras. Mums ir kaut kādi braukšanas režīmi, eko, normālais sport un ir arī elektriskais. Un te rodas jautājums, kāpēc mums vajag elektrisko režīmu, šis ir pašuzlādes hibrīds, nu tātad it kā ar elektrību pats braukt nemāk. Bet ir jāpaturprātā, ka šajā Camry ir ielikts jau piektās paudzes Toyota hibrīds ar litijonu bateriju un attiecīgi arī lielākām iespējām braukt vispār bez benzīna. Jā, bet kā tas vispār brauc? Braucot pilsētas režīmā, mums gandrīz nepārtraukti pavada tāda liega hibrīda sistēma žūžošana, bet vispār Camry ir kļūst klusāks, tāpēc, ka skaņas izolācija ir uzlabota, automašīna arī citādi piekara, un to var just, tas automobils brauc tā kā drusku, varētu teikt, eiropeiskāk. Vai jaunā Camry dinamika ir uzlabota? Tā kā hibrīda iekārta ir jaudīgāka, tad jauda arī drusku ir pieaugusi, bet kopumā vienīgais iegums ir tāds, ka tagad pātrinājums līdz 100 ir beidzot nospies zem 8 sekundēm, bet nē, Camry nav domāts nekādai juņošanai. Vai Camry kļuvis arī lielāks? Jaunā Camry riteņa bāze vai asu attālums ir palicis nemainīgs salīdzinot ar iepriekšējo paudzi, bet pats automobils gan ir garāks. Un tas, kā jau Amerikā pieņemts, ir uz pārkara rēķina, jā, jo šī daļa ir garāka un aizmugurē asti tieši tāpat. Nu, nav viņiem tādu augstu apmaļu, uz kurām varētu kaut ko sabojāt. Man uzreiz jābrīdina, ka pie mums nopērkamie Camry būs mazliet atšķirīgi no amerikāņu modeļiem. Pirmkārt, jo tie nemaz nebūs ražot Amerikā, bet gan Japānā. Izskatīsies gan tieši tāpat. Līdz ar to arī atšķirsies aprīkojums un iespējams pat kaut kādas virsbūves detaļas. Piemēram, es neesmu drošs, vai mūsu Camry būs šie pseido sportiskie spliteri. Ar spliteriem vai bez, Camry arī pie mums nonāks ar pamatīgi modernizētu salonu, kurā jau atkal saskatāms Lexus pieskāriens. Lielākais jaunā Camry iegūms salonā ir tas, ka tā automašīna ir kļuvusi ārkārtīgi līdzīga vienam Lexus modelim. Ir tāds ES, arī priekšpiedziņas sedans, apmēram tikpat liels ar līdzīgiem motoriem. Bet, nu, protams, Toyota paliek Toyota, stūri, jā, tipiski, kā jau mēs esam ieraduši Toyotās redzēt ar visām ierastajām pogām. Mērskala panels tagad ir digitāls, un galvenais jau, ka centrālais ekrāns tagad vispār nevar salīdzināt ar iepriekšējo Camry. Tas ir lielāks, tas ir platekrāna, tas ir daudz ātrāks, tas ir daudz dzidrāks, labāk izšķirtspēja, un tas arī atrodas īstajā vietā. Cik vietas ir Camry aizmugurē? Latvijā un Baltijas valstīs vispār Toyota Camry pārsvarā ir dienesta automobils, un tur cilvēki brauc nu pa vienam vai divatā. Amerikā ir drusku savādāk. Tas ir ne tikai dienesta auto, tas ir arī īres automobils. Tā ir varbūt arī ģimenes automašīna, tas nozīmē, ka aizmugurē vajag būt pietiekami daudz vietas. Un tā tas arī ir. Ir daudz vietas kājām, sēdeklis ir pietiekami plats. Nekādu īpašu ērtību te nav. Te nav, piemēram, atsevišķi klimata kontrola, neko parocis arī tā. Krīt privā kritienā, bet pats galvenais jau ir tas, lai tie cilvēki tajā mašīnā varētu sasēsties un nobraukt normālu gabalu, piemēram, no šeienas līdz, nezinu, Los Angelesai. Bet no kurienes līdz kurienē jauno Camry varēs nopirkt? Un kad?
Bez Baltijas valstīm jauno Camry tirgos vēl tikai Polijā, Ungārijā, Slovākijā un Čehijā. Automobils pie mums nonāks septembrī. Pasūtījums sāks pieņemt jau māja beigās, un es vēlreiz gribu uzsvērt, ka tā automašīna būs ražota Japānā, nevis kā šī Amerikā. Camry dizains nemaz nav tik utilitārs, nu najot tas arī nekāds tur New York taksometrs, tur pits reklāmas jumta. Tas aizmugurējais stikls ir tāds smuki slīps, un te viņi arī kaut ko tādu sportiskāk ir mēģinājuši ielikt. Bet, protams, ka Camry kā jau sedana galvenā priekšrocība ir pats bagāžnieks, jo tas ir gana liels. Ir vairāk 100 litru, tur gariniski iet iekšā ceļojumi čemodāni un golfa somas un kas tik vēl nē. Protams, te ir arī amerikāņu štelle, lai bagāžnieku var attaisīt no iekšpuses. Nu un tie, kas jau pasakoja tā kā acīgāk Camry detaļām, varbūt būs pamanījuši, ka nu luk, tur ir nav tādi paši modernākie. Piemēram, te mums ir pagriezienos tādas parastas oranžas lampiņas, nu mūsdienās pat piekabēm tādas nav. Izrādās, ka tas ir saistīts ar apdrošināšanas izmaksām, jo, ja kāds iepūš Camry aizmugurē, kā Latvijā saka, tad šāda luktura nu, nomaiņa izmaksā daudz lētāk. Un līdz ar to arī apdrošināšanas prēmija ir zemāka. Priekšējos starmešos šādu atkāpju gan nav. Jaunajam Camry ir pat divu dažādu veidu LED lukturi. Bet varbūt vienkāršotajai aizmugurējai optikai ir pavisam cits izskaidrojums un uzdevums – ieturēt cienīmu distanci no prestižākā Lexus ES. Kam amerikāņu tautas sedans 11. Paudzē jau tā pielavījies pārlieku tuvu. Katrā ziņā tie ir ražot uz vienas un tās pašas Toyota platformas. Es būtu maķinīti pārsteigts, ja Toyota Camry pie mums kļūtu par nezin kādu bestseller. Mēs gal galā esam džipu zem un droši vien, ka uz ilgāku laiku tāda arī paliksim. Tomēr automašīna kā tāda ir patīkama, komfortabla, godīga, jo nesola vairāk nekā spēja piedāvāt. Un tas man Toyotas piegainā ārkārtīgi imponē. Taču svarīgākais, ko mēs uzzinājām šajā Amerikas braucienā caur jauno Camry un tās amerikāņu radiniekiem, ir tas, ka Amerikas Savienotajās valstīs ir ļoti daudz dažādu automašīnu, kuras pēc izmēriem un parametriem ļoti labi darētu arī mums. Mēs tiksimies pēc nedēļas. Atā!